Čau! Trīs vārdi, kas tevi raksturo. Tas vienmēr grūti ir labsirdība, optimisms un milzīga dzīves mīlestība. Cikos parasti celies? Ļoti agri, ap 5-6. Es esmu cīrulītis. Par ko tu vēlējies kļūt bērnībā? Viena versija bija pārdevēja, otra versija bija daktere. Bet tikai tāpēc, ka dokumenti jāraksta. Mīļākais priekšmets skolā? Literatūra. Rakstīt vai organizēt? Rakstīt. Nē, organizēt. Vai proti dzīvnieku valodu? Nu, tur man ir tikai pamatzināšanas. Es māku tikai labdienu un uzredzēšanos. Interesanti. Kāds ir tavs mīļākais vaļasprieks? Klausīties mūziku. Mīļākā grāmata? Ir vairākas, ir ļoti grūti pateikt, tāpēc, ka ir kaut kāda posma, kad grāmata uzrunā, kad neuzrunā. Ir grāmata plaukts, un tad es ņemu no tā un lasu tas, kas man tajā brīdī liekas, kad ir okei. Okay. Kas tev vienmēr ir līdzi? Kosmētikas maciņš. Skaistākais ceļojums? Horvātija, viennozīmīgi. Kas tu esi pēc horoskopa? Zivs. Ziedi vai saldumi? Ziedi, viennozīmīgi un daudz lūdzu. Mīļākais gada laiks? Vasara. Es vispār nesaprotu, kāpēc es esmu šajos platuma grādos piedzimusi. Tikai siltumu lūdzu. Kas tevi iedvesmo? Gudri cilvēki un mūzika. Kāds ir ideālais students? Supermens. Atzinība, ko esi saņēmusi un lepojies? Tādas ir daudz, bet vislielākā, protams, ka tev bērni pasaka, to esi vislabākā. Raksturo turību vienā vārdā. Tas ir mājas. Pabeidz teikumu, labs pasniedzējs ir? Oi, burvis, viennozīmīgi burvis. Tavs mīļākais aksesuārs? Ļoti daudz, tas ir tik sarežģīts jautājums, bet somiņas. Paldies tev, lai skaista diena. Jums arī.